Patiešām, ja mēs skatāmies, nu šobrīd inflācija ir lejā, likmes krīt, kredīti atkal kļūst lēnām, bet kļūst lētāki. Tā starta pozīcija tieši šajā jautājumā Trumpam ir atkal tā kā laba. Jā, bet Trumps ir sasolījis nu, zelta laikmetu savā uzvaras runā, ko viņš teica. Tā kā nav īsti skaidrs, kā Trumps panāk šo ātru izaugsmu. Viņš runājas par to, ka ir jāsmazina nodokļi bagātniekiem, par to, ka vajag ekonomikas izaugsmu strauju, bet vienlaikus runā par tarifiem, 10% tarifu visām precēm, kas palielinās dzīves dārdzību. Tā kā Trumps savā programmā saka pretrunīgas lietas un nav īsti skaidrs, kā viņš to panāks, un tā ir tā Trumpa problēma. Nu, viņš sola visu, bet reāli viņš neizskaidro un nepasaka, kā viņš to sasniegs. Tā kā, ko Trumps reāli darīs? Ekonomikā, ārpolitikā daudz, kas ir diezgan miglā tīts vēl ar vienu.